Aizvadītās nedēļas nogalē Madonas novada bibliotēkā pulcējās literatūras cienītāji no tuvākām un tālākām vietām. Grāmatsvētki plašās programmas un daudzveidīgo iespēju dēļ iekarojuši apmeklētāju mīlestību un gadu gaitā tapuši par skaistiem svētkiem pašiem bibliotekāriem, izdevējiem un, protams, grāmatlasītājiem. Grāmatsvētki notiek jau 16. Gadu visā Latvijā. Un 16. Gads ir sācies aplis, pagājušā nedēļā bija Talsos, un šodien jau ir Madonā. Tiesa ir šogad mazlietiņi savādāki, jo Lauku bibliotēka atbalsta biedrība ir nolēmusi šogad visu svētku organizēšanu uzticēt bibliotēkām, neiesaistoties. Jāatzīst, ka Madonas novada bibliotēka ar šo uzdevumu galā tika lieliski. Līdz ar iespēju apmeklēt grāmatu izdevēju komerc izstādes, notika dažādas tikšanās ar lasītāju iecienītiem autoriem gan uz vietas bibliotēkas telpās, gan pilsētas skolās un bērnu dārzos. Pēc tikšanās pirmskolas izglītības iestādē Priedīte, dzejnieks Uldis Auseklis neslēpa prieku par bērnu priekšnesumiem un pašu spēju saprasties ar vismazākajiem klausītājiem. Tas bija vienkārši debišķīgi. Sirsnīgi, dabiski, jo kas tad, kas bērnu rakstniekam ir galvenais? Būt dabiskam, būt pašam. Pat ja viņš ir vājš, viņam jābūt pašam, visās niansēs, neizliekoties, netēlojot. To bērnu nepieņems. Un vēl, ko es visu akcentēju, labi jāpieskata savi pirksti, lai neviens neceltos uz augšu. Par neatņemumu grāmatsvētku tradīciju kļūsi publiskā diskusija. Šoreiz tā bija tikšanās ar žurnāla Ir galveno redaktori, novadniece Nelliju Ločmeli, ieklausoties viedoklī par mediju vidi Latvijā un pasaulē. Jautājums ir par to, cik uzticama ir tā informācija, ko mēs ikdienā patērējam, jo balstoties uz to, mēs pieņemam savus lēmumus un ir ļoti viegli kļūdīties, ja tā informācija nav uzticama, ja ir kādas viltus ziņas, nepatiesa informācija, kas ietekmē mūsu domāšanu. Diskutējot par tēmu, kā atšķirt melus no patiesības, Nelli uzsver, ka gatavas receptes nav, taču sabiedrībai jābūt kritiskākai attiecībā pret pieejamo informāciju. Līdzīgi tāpat, kā mēs rūpīgi pārbaudam, kas ir pārtika, ko mēs ēdam, neēdam visādus draņķus. Vai pārbaudam, cik tīrs ir ūdens, ko mēs dzeram, vai tas nav bīstams mums. Tāpat mums ir jāpārbauda informācija savoti, kurus mēs patērējam, un mazliet laika ieguldot un paskatoties, kas ir tie mediji, ko mēs patērējam, kāda ir viņa finanses situācija, kas ir viņu saimnieki, kas ir žurnālisti, vai mēs varam uzticēties, vai viņi strādā ar savu ētikas kodeksu. Ieguldot šādu mazliet laiku šajā izpētē, mēs iegūstam drošību, ka tie avoti, no kuriem mēs ņemam informāciju, ir uzticami. Kā uzsver Nellija Ločmele, nepatiesā informācija sabiedrību sasniedz pārsvarā trīs veidos. Pirmais ir, mums ir jāsaprot un atklāti jāatzīst, ka šobrīd mēs esam informatīvā kara apstākļos, jo mums blakus atrodas kaimiņu valsts, kas velta resursus sistemātiski izpludina internetā informāciju, kas ir nepatiesa, tajā skaitā tieši par Baltijas valstīm. Tas notiek katru dienu. Un tā ir ļoti plaša sistēma, profesionāli veidota, kas darbojās. Kā pārējos nepatiesības radītājus, viņa nosauc žurnālistu pieļautās kļūdas un nepārbaudīto informāciju sociālajos tīklos. Mums kā vienkārši sociālo tīklu lietotājiem jau nav pienākums neko, protams, tur pārbaudīt vai kā žurnālistiem iet un uzdot jautājumus. Bet mums vajadzētu būt uzmanīgiem, jo mūsu misija dzīvē nav visu laiku klikšķināt, ja, un pēc arvien vairāk dalīties ar kādām kaķu bildēm vai kādiem jocīgiem video. Mums vienkārši būtu jādomā, kam mēs to savu laiku veltam un iegūt un tālāk palaist tiešām noderīgu informāciju, kas ir pamatota. Kā liecināja klātesošo jautājumi, šī tēma mūsdien sabiedrībai ir aktuāla. Ļoti uzrunāja tas, kad cik daudz mēs tā tīri analizējam to, ko mēs lasam, ar ko mēs saskaramies ikdienas dzīvē. Un kaut vai tajā vienkāršajā līmenī, ja, Facebookā daloties ar saviem draugiem un paziņām, ja, ar kādu ziņu, kas mūs satrauc. Vai mēs vienmēr aizdomājamies par to, ar ko mēs dalāmies, ko mēs beigās sasniedzam, vai mēs neradām kādus trauksmes un bailes arī citos cilvēkos, jo ar to satraucošo, tas, kas mūs satrauc, ja mēs gribam dalīties arī ar to. Jā, vai tas ir patiesi, vai tomēr mēs būsim tas pēdējais posms, kas sapratīsim, nē, tas ir blēņas, tas ir meli, un tas tikai radīs kaut kādas nevajadzīgas sajūtas. Kā jau svētkos, kas veltīti grāmatai, sarunā salažotas jautājums, cik liela nozīme mūsdienu tehnoloģijas laikmetā ir lasīšanai grāmatai, un cik vajadzīgi ir šādi grāmatsvētki sabiedrībai. Svētki grāmatai vienmēr būs svarīgi un nozīmīgi, jo mēs zinām to, kad lai
kā kādreiz gribēja sacīt, ka elektroniskā grāmata varbūt izkonkurēs tradicionālo grāmatu, pasaulē tas ir pierādījies, ka tā nav. Un tradicionālā grāmata, ko mēs šodien ceļam godā, tiek lasīta, tika lasīta un tiks lasīta. 16. Grāmatas svētkus Madonā apmeklēja vairāk kā 700 madoniešu un pilsētas viesi.